Ir vēl viena lieta, kas jums visiem jāsaprot. Mēs nākam mūsu dvēseles uz šo pasauli, jau izvēloties šos vecākus un šo zemi. Tātad Latviju. Manai mātei 3 gadu laikā piedzima un nomira 4 dēli. Vienā reizē bija 2, un 4. gadā piedzimēs. Kad es paaugos, viņa teica, es jau tevi arī negribēju. Es metu kūleņus, stāvēju uz galvas, bet tu nekrit ārā. Man Dievs ir devis lielu spēku, mīlestības spēku, un es uz savu māti neturu ļaunprātu. Es viņai varu pateikt, paldies, mīļā māte, pateicoties tev, es esmu ļoti stiprs cilvēks ar atvērtu un ļoti spēcīgu dvēseles spēku. Paldies, māte! Jā, nestaigājiet ar aizvainot ģīmi, visas grūtības, kas jums ir iedotas, tas ir tikai tāpēc, lai darītu jūs stiprākus. Un tajā reizē, kad tie 2 bija, tie visi bija puikas. Tā otra dvēsele, kas toreiz nāca kopā ar mani, šajā dzīvē ir man labākā draudzene. Viņa piedzima šajā dzīvē pēc 11 gadiem. Un mums abām vārds bija, mātēm vārds Anna, un apmēram vienādas tās mātes pēc rakstura. Egoistis. Tas tikai bērns norūda, un līdz ar to tiem bērniem, ka mātes ir liels egoists, tiem tas egoisms ir tā stipri mazāk. Nu, kaut kā jau jābūt taisnībai uz šīs pasaules. Visiem jau nevajag dot tik daudz. Kādam ir arī mazāk. Un tie, kam ir mazāk, tie ir laimīgāki. Jā, viņiem ir pārbaudījumi, bet paldies! Un tā kā mēs esam nonākuši šobrīd 21. gadsimtā Latvijā 2025. gadā, un šī ir vieta, kur Latvijā satiekās radniecīgas dvēseles, un tie var būt dažādu tautību cilvēki, jo tautība neko nenozīmē. Un varbūt kāds tīrs latvietis bija, nu tad, kad brāļa Kaudzīša par mērnieku laikiem rakstīja, tagad šeit neviena tīra latvieša nav. Visiem ir kaut kas klāt. Un arī toreiz bija, ja zin šīs zemes vēsturi un pagātni. Tā kā neviens nevar ar putām uz lūpām teikt, ka viņš ir tīrs latvietis un ka viņš ir kaut kas labāks nekā citi. Tie ir mēli. Tie tiešām ir mēli. Tā patīk domāt kādiem. Arī tiem, kas uzdrošinājās, mums ir 2 politiski spēki Saeimā, kas iedomājās, ka viņi lems par sievietes ķermeni. Nē, nelems gan. Un tiešām ir 21. gadsimts, un mēs sievietes neesam priekšmeti un nevienam nepiederam. Šeit verdzība uz šīs pasaules sen beigusies. Ir dažādas verdzības formas, kā sports un banku sistēma. Tās visas arī ir verdzības formas, protams, bet tas tik un tā viss sabruks. Nu, ja. Bet arī īsti vīrieši mums ir vajadzīgi. Un īsts vīrietis ir tas, kam ir gan sievišķā, gan vīrišķā enerģija līdzsvarā. Tāpat kā mums sievietēm ir jābūt līdzsvarotām. Un tad jau nekas nav jāpierāda, vai kaut kas tur jāpieliek klāt, vai kaut kas jānoņem nost, vai, nu, kā vīriešiem patīk mērīties ar krāniņiem, vai ar mašīnu lielumu, vai krāsu, vai ar ātrumu. Nu, un zārkā līdz ar to mašīnu nepaņems. Un priekš kam to vajag? Pasauli ir apaugusi ar mantām tik ļoti. Bet tās ir tikai drāzes. Un šodien to var redzēt. Kas ir vērtīgākais? Vērtīgākais ir mīlestība. Un kas ir mīlēt, tas ir dot, nedomājot, kas man par to būs. Tā kā maz bērni to dara. Bez nosacījumiem, bez noteikumiem, vienkārši mīlēt.
un lai tad mums celtos tā demogrāfija, tad šodien jau jaunām meitenēm būs jāmācās par ģimeni rūpēties, ēst vārīt, visu kaut ko darīt to, ko ģimenei vajag. Nevis lūpas pumpēt, kosmētiku, maisiem pirkt, un pēc tam mest ārā. Un tikai nevajag aizmirst, tur visur ir ķīmija, tur visur ir benzols, kas ir ļoti nopietna inde. Jo krāsaināka kosmētika, jo lielāka inde. Esiet dabisks, lūdzu. Nu, nekad jau viss nav vienāda vai jābūt vienādiem. Bet nesteidzaties, pagaidiet, satikt to savu dvēseli radinieku, kas ir ļoti svarīgi. Varbūt tikai vienreiz mūžā jūs viņu satiksiet, bet ir vērts nesteigties, lai jums izdodas neskriet. Tā?